atkal izmantojot brīnišķīgo laiku, kas vienmēr mūs pavada, kad mēs filmējam ar valsts mežiem. Esam viesos pie valsts mežiem, lai iepazīstinātu medniekus ar priešu dzimtas dzīvnieku postojumiem mežā un ar to, kāda sadarbība vēlās no medniekiem valsts meži. Stāsts, kas diemžēl mūs kā mežsaimniekus neiepriecina diezko, tā problēma mums ar katru gadu briest arvien lielāk un lielāk. Kaut to jāapstās bojājuma apjoma intensitātes izmaiņas, ne, ja salīdzinām 13. un 14. un 15. gadu, vai ne? Ja 13. gadā bija 4,1 tūkstotas hektāri bojājumi, tad pagājušajā gadā jau bija 6,1 tūkstotas. Nu, šobrīd septembra beigās 5,3 tūkstoši hektāri bojāti platību. Bet gads nav beidzies. Bet gads nav beidzies, un mēs prognozējam, ka viennozīmīgi būs vairāk par 6,1 tūkstoši hektāri bojāti. Un vēl kas ļoti vērīgs stāsts, tā bojājuma intensitāte krietni pieaug. Te ir tas zilais krāsojums, tas ir vidējas intensitātes bojājumi. Tas oranžbrūnais ir stipras intensitātes bojājumi, un pelēkais ir iznīkusi audze. Pilnīgi iznīcināta. Jā, un ja salīdzina 13. gadu un 15. gadu, tad 13. gadā tās bija 90 hektāri audzes nopostītas. Bet šogad jau ir fiksēts 390 hektāri audzes, kas ir jāatjauno pilnīgi no jauna. Ja neienāk dabis kaut kādas citas sugas, nu, un ja tas pasākums jāsāk pilnīgi no jauna, tad tās vidējās izmaksas uz hektāri ir aptuveni 800 eiro par hektāru. Tā jūs varat pareiķināt, kāds tas mums ir zaudējums uzņēmumam šobrīd. Nemaz nerunāju par nākotnes neiegūto peļņu. Varbūt tas būs skaļi teikt, bet sabiedrība mums ir uzticējusi apsaimniekot sabiedrības mērķis. Un mēs esam apņēmušies te darīt gan ienesīgi, gan ilgspējīgi. Ienesīgi saprot to, ka mēs pelnam un daļu no peļņas iespējam valsts budžetā. Diemžēl šī problēma mums pēdējos gados rada zaudējumus, un šie zaudējumi jau ir tādos apmēros, ka mēs spiest par viņiem sākt domāt, par viņiem runāt. Jo katrs mēs saprotam, ka saimnieciskā darbība ir ienesīga, rentabla tikai tad, ja ieņēmumi pārsniedz ideālu. Mūsu gadījumā šobrīd mēs esam sasnieguši līmeni, kad izmaksas šo platību aizsardzībai pārsniedz medību tiesību nomas maksas ieņēmumu. Tad tas, nu, tautas valodā sakot, ir banka. Un mums jādomā, kā šo jautājumu risināt kopīgiem spēkiem, un tas tad arī varētu būt risinājums kopā ar medniekiem šo situāciju vērst par labu. Jāatcīmredzot, medniekiem jāsaprot vienkārši matemātika. Viņiem ir izdevīgāk ar jums sadarboties un šo slodzi samazināt, nekā nākotnē izpelnīties augstākas platību maksājumus. Jā, loģiski, tas ir ieņēmumi izdevumi. Jā. Izdevumi mums ir tādi, kādi viņi ir, mēs viņus nevaram novērst, bet viņi pat katru gadu palielinās, jā, ne tikai tāpēc, vien, ka apjomu pieauga, bet pieauga arī cenas, gan pakalpojumiem, gan līdzekļiem. Un savukārt ieņēmumi mums veidojas no nomas maksas. Nu. Tas svarkaus ir. Tad līdzsvaram vajadzētu būt. Ieņēmumi līdzdevumi līdzsvaram jābūt, ja mēs gribam dzīvot pie šīm nomas maksām, kādas ir šobrīd. Ja runājam par ilglaicīgumu, jā, tad, nu, Ziemeļkurzemes gadījumā mešs vidēji dzīvo 80 gadu, tad ir komerciālais mešs. Tad mums jādomā šodien, kāds viņš būs pēc 80 gadiem. Ja šodien ir dzīvnieku bojāts, tad tāds viņš būs arī pēc 80 gadiem. Tad koks vairs nebūs tik kvalitīvi un cena nebūs tik augsta. Jo kā mēs vēlāk apskatīsim reālos piemērus. Jā, šodien mēs nodaram jau zaudējumus nākotnē. Sveiks, Andi! Sveiki! Te ir tavs mešs, nu, valsts mešs, bet par ko tu esi atbildīgs. Jā. Šeit tu audzē jauno nākotnes mežu. Un te ir tā vieta, kur var redzēt, kā tad lielie pārnaģi iedarbojās uz to mūsu nākotnes mežu. Varbūt tu pāris vārdos pastāstīji, kur ir problēma un kā pret to problēmu jūs cīnaties. Nu, šī platība ir atjaunota pagājušā gada maijā ar priedzes ietvarstādiem un pēc tam rudenī apstrādāt ar planskīdu repelentu. Nu, vai tas ir izdevies, tā iedarbība repelenta, to var redzēt pēc, nu, šiem stādiem, kur ir apgrausti, viņiem pēc tam veidojušās vairākas galotnes, nu, un paliek kā palmiņa. Nu, nākotnes koks īsti no šitā neveidojās. Skaidrs, mēs varbūt to paskatīsim.
tuvāk te. Jā, nu, viņam ir grauzums bijis šajā vietā un jā. Tad aiziet. Nu, šitas uz priekšu nāks viss ārā tagad, nākošajā gadā. Īsti vien galotni nebūs. Tas, nu, šeit ar to var redzēt. Jā, nu, šitas ir, nu, ezīts. Tā kā, nu, un, nu, blakus var redzēt, kādam vajadzēja iznākt tādam. Tu pie maškādēmies? Nu, šeit arī var salīdzināt. Šeit ir grausts ar vairākām galotnēm. Nu, un šitam vēl nav tikuši klāt. Nu, atšķirība ir acīm redzama. Tā kā, nu, tāds tas rezultāts. Nu, un jūs tad cīnaties faktiski ar repelentiem, ja? Jā. Kāds metodis, ko jūs nē, mazā, nu, ir divi veidi, vai nu cervakols vai planskits. Nu, šeit bija planskits. Tur blakus nogabalā ir cervakols. Un iedarbība, piemēram, vienu tādu pat? Iedarbība, ja to dara pareizi, iedarbība ir. Bet, nu, ja tas zvēra apjoms ir liels, viņš jau nekas kaitīgs nav. Viņš apēd tik un tā. Tā tas... ir aicinājums medniekiem. Nu, bet, protams. Intensīvāk medīt, lai populācija turētu rāmjos. Nu jā, pastaigājoties šodien pa jaunaudzēm, mēs redzam dažādas sekas, ko atstāja medījumie dzīvnieki un sevišķi pārneģi. Protams, tā ir skaistas objekts, ir kā liekas interesants. Bet ir kāds bet, vai ne? Nu jā, ja skatāmies no mežsaimnieciskā viedokļa, nu, šī konkrētā priede ir gan stumbra bojājuma, gan nolausts galotnes dzinums. Nu, skaidri var redzēt, ka nākotnē kvalitatīvu zāģbeļu no šīs priedes nevarēs izaudzēt. Nu, šobrīd sānu dzinumi sāk liekties uz augšu. Būs jau vairākiem stumbriem tā priede izaugs, bet pirmais baļķis, kas ir visdārgākais sortiments, viennozīmīgi no viņas nesanāks. Un visdrīzākais arī, ka viņa būs iekšā ar trupas pazīmēm, krāsojumiem. No mežsaimnieciskā viedokļa viņai patiesībā ārā ņemam priede un nav audzējumiem tālāk. Tas varētu būt topošais ekoloģiskais koks. Varbūt, jā, vienīgais. Jā, pirms tam mēs bijām tādās audzēs ar mazākām priedītēm. Tagad mēs esam tās jau paaugušās priedītes. Kādas tad šeit problēmas ir no bojājumiem? Jā, iepriekšējos objektos bija vairāk galotnes dzinuma apkošana vai sāndzinuma apkošana. Tad šādās priedītēs, šādās audzēs jau mums saskaramies nākušo problēmu, ka sākas stumbru bojāšana. Nu, šeit konkrēti ir redzams jau gadu vai pat vairākus gadus vecs stumbra bojājums, kurš sāk rētoties ciet, bet, ja skatāmies no nākotnes zāļbaļķa vērtības vai kvalitātes viedokļa, nu, viņš nebūs kvalitātīvs zāļbaļķis. Viņš man tāds uzskatāms attēls arī, kur ir pārzāģēta konkrētā vieta tieši, kur viņš rētojas ciet, redziet, te ir viss augu viņš ciet, bet skaidrs, ka tas labs zāļmateriāls vai dēlis nebūs. Nu, tur, tā augstākās klases zāļbaļķi neiegūt no šādas priedes. Un pie tam no tā bojājuma apmēra, kas ir no stumbra apkārtmēra, atkarīgs vai vispār viņš tālāk augs vai nē. Nu, bieži vien jau viņš nokalst. Šī gadījumā viņš nav bijis liels no stumbra apkārtmēra, tad viņš ir rētojās ciet un aizaugs. Viņa varbūt pēc gadiem 10 vizuāli varbūt pat būs grūti pateikt, ka viņai bijis tāds stumbra bojājums, bet, nu, kā jūs teicat, būs redzams. Jā, tiekšā tas sekas atstās uz tā konkrēto koku. Nu, kādā ziņā nākotnes mežam ir jau nodarīts ekonomisks skaidrējums. Jā, tieši tā. No ko, Gunt? Aiņu darbības klasika? Tieši tā. Nu, šeit mēs redzam problēmu, ko mēs saskaramies pēc stumbra aizsardzības. Nu, mēs esam spirāli aizsargājuši, izaudzējis to priedīt lielāku, bet, nu, Alnis atnāk, grib viņš tik pie tā galotnes dzinuma vai galotnes sāna dzinumiem, aplauž visu to stumbru un darbs vējā. Viss tas aizsardzības pasākumi, ko mēs esam veikuši repelentiem, spirālēm, nepasargā mūs no šādiem postījumiem. Un patiesībā tur tanīs reģionos, kur alņu blīvums ir ļoti liels, nu, diemžēl mēs saskaramies šādu problēmu regulāri. Un tās nauda, investīcijas, kas bija liktas iekšā tanī jaunaudzē koptas, tas viss ir vējā. Savā ziņā tāda bišķi cīņa ar vēģinājumā sanāk? Nu, jā, nu, tāpēc jau mēs tā kā uz medniekiem ceram un runājam, lai tiktu apmedīta tā populācija intensīvāk un šādas situācijas būtu ratākas. Nu, Andris stāsta tālāk par savu saimniecību. Te ir kaut ko citu apstrādāts. Te ir ļoti skaista aizmugurē. Izskatās, ka saglāps. Nu jā,
Šī ir trīsgadīga priede. Viņa ir apstrādāta no iestādīšanas brīža. Katru gadu ar cervakolu. Nu, tas ir šis baltais. Šogad trešais gads ar cervakolu vairs neapstrādās, apstrādās ar planskidu. Vēl divus gadus, tātad ceturto, piekto. Nu, tad jau bojājums būs priedes stumbram. Nu, tas ir tas nākošais stāsts. Ja tad sāks tiet spirāli. Jā, tad iet uz spirālēm, jā. Bet nu, visām platībām, kas ir iecirknī spirāls notīt, nu, tas jau ir finansiāli spēcīgi daudz. Jā, varbūt tūkstu pateikt par tām izmaksām un nu, ko tas reāli uzņēmumam maksā. Nu, es varbūt pirms izmaksām varu pastāstīt par to pašu darbības principu cerukolam. Viņš ir smilšu un līmes maisījums, ko zieš tikai pašu galotnīt. Pumpurs būtībā. Lai tas koks augtu un veidot vienu stumbu, lai nenaukoši tie pārneģi. Un nu, tas iedarbības princips ir tā smilšu klātbūtne mutē. Nu, kad nokotu grauzi nevienam starp zobiem smilts nepatīk. Līdz ar to bieži vien mēs novērojam, ka ir briedis vai alnis atnācis nokotas vienu galotnīti izspļāvis, tikpat ņem nav patiks otru, trešo. Viņš ir to audzi pamets, tas ņem negaršo. Tas šī cervakola princips. Ja runājam par izmaksām, nu, izmaksas orientējoši uz hektāra ir darbs ar pašu repelentu 60-65 eiro. Nereiķinot mūsu kā uzņēmuma administrēšanas izmaksas. Tas jau mums ir papildus darbs. Pirmām kārtām jau konstatēt vietas, kur viņš ir nepieciešams, tas repelents izmantot, pēc tam arī noadministrēt to darbu, pārbaudīt, viņš kvalitatīvi izdarīts. Jo ļoti būtiski ir arī tā gan planskita, gan cervokola repelenta lietošanas laiks. Nu, tās kā šodien saus, saulēns bez lietas, tas ir ideāli apstākļi, bet ja tas pakalpojums sniedzējs to izdara lietu, viņa noskalo nostā, iedarbība vairs nav tāda. Nu jā, ja mēs pastamies grafikus pa repelenta lietošanas dinamiku pa gadiem, tad nu, ļoti uzskatām var redzēt, ka hektāri gadu no gada iet augšā, nu, šogad plānoja 6300 hektāri apstrādāti repelentiem. Nu, būtiski pēdējos no 9. Gada tā trepe ļoti izteikta ar lieliem kāpumiem uz augšu. Es tikai jūs katru gadu esmu vairāk un vairāk investējiet paši jaunaudžu aizsardzībā. Jā. Nu, Ziemeļkurzemes gadījumā varētu teikt tā, ka jau trešo gadu mums šīs investīcijas, kā viņas nosauc, pārsniedz ieņēmums. Un nākušā gadā mēs jau plānojam vairāk kā divreiz lielāku summu tērēt aizsardzībā, kā mēs saņemam no medību nomas maksas, tas ir 250 000 eiro. Nu, principā varētu teikt, ka tas ir tāds sarkanā lampiņa iedugusies medniekiem, nu, jau brīdinājums signāls, ka laiks jau nopietni domāt. Jā. Es domāju, ka dzeltenā iedegās pirms 3 gadiem, šobrīd sarkanā lampiņa stāv jau 3 gadus, jā, un viņa abie nav. Tā kā mednieki, nu, ko lai saka, ja jūs neapmedīsiet, tad maksāsiet vairāk. Nu jā, mēs arī vaicinām medniekus kādreiz iesaistīties šai apstrādē, jeb aizsardzībā. Mums ir bijuši arī pozitīvas atsaugsmes, to arī dara, ja, bet nu, tas nav atrisinājums, jo tā ir nu, cīņa ar vēju tikai. Ja, un, vieglāk ir atrast risināt šos cēloņus un novērst tos, nekā likvidēt sēkļus. Andri, šeit kā reizi te noteikti darbs, vai ne, ar repelentu? Pastāstīt jā. Un kāds princips ir ievīst? Šeit tiek apstrādāts ar repelentu planskidu. Nu, tās ir lielo pasins pulvers ar līmi. Jā. No sākuma vajag viņu sagatavot. Galvenais, lai 20 minūtes nostāvās. Nu, pēc tam miglotājā un pumpurs tiek apstrādāts, apsmizināts. Obligāti tas jādara sausā laikā. Nu, šobrīd laiks ir ideāls. Nu, zvēram ir jābaidās. Teorētiski, praktiski, ne visi baidās. Nu, ne visi baidās, bet palīdz. Jo labāk sagatavots, jo labāk palīdz. Jā, nu šeit konkrēta audze ir aizsargāti koku stumbri no stumbru bojājumiem ar spirāli. Un tas darbības princips ir, ka tā spirāle mehāniski nodrošina, ka mehāniski netiek klātas dzīvnieks tam stumbram un varētu graust. Nu šeit būtiski tinot tās spirāles ir nogriezt pareizu garumu, lai nav viņa par īsu, jo tad tas dzīvnieks tiek klātas un tas bojājums notiek tā kā tā. Tā kā nu, šādā veidā mēs aizsargājam tās priedītes, kuras mēs ar
repelentiem esam panākuši, ka viņi ir izaugusi līdz šitādam augstumam, un ka sāks stumbru bojājumi. Nu jā, un te arī bišķi tad rezervīti, lai kompensētu augšanu bišķi arī kaut klāt, vai ne? Nu, tieši tā. Tā, nu, tas, tā riska zona ir. Pamatā šitā visvairāk ir, kur dzīvnieku posti. Nu, ir arī zemāki postījumi stumbra, bet tā ir tagad aizsargāta. Šo metodu droši vien var ieteikt arī ābeļu dārzu īpašniekiem pret zaķiem. Droši vien, ka jā. Nu, reku viens ir galvīgi nokalts un nav aizsargāts. Nekas tad ir. Nu, šeit ir tas stāsts, kad dzīvnieks ir izdarījis visu, lai tā priede, kā kvalitatīva priede, neaugt. Un nav jau viņu vairāk jēga arī aizsargāt. Nu, pamats stumbrs ir jau nobojāts, ka viņš nokaltis ir. Ir kaut kāda sāna dzinuma. Alternatīvā galotnīte ir izveidojusies, bet nu, kvalitatīvs koks neizaugs. Ja. Jā, nu, mēs cenšamies aizsargāt tās priedes, kas vēl ir veselas, kas veido nākotnes audzi. Veselu nākotnes audzi. Šeit jau grauzuma pēdas vecas ir ļoti klasiski labi redzams. Ja. Jā, te ir izteiktās sekas. Nu, ko, kungi, apskatījuši postījumus esam, kā jūs novērsiet postījumus arī esam apskatījuši. Un tagad nonākam pie tās svarīgākās tēmas, asim redzot. Tas ir nu, gan svarīgākā, gan arī droši vien brīžiem sāpīgākā sadarbība ar medniekiem. Jā, nu tas ir tas stāsts, ko mēs uzsākām 2 gadus atpakaļ. Reizē ar medību likuma izmaiņām, kur 29. Pants medību likuma ir vērsts vairāku sadarbību starp medniekiem un zemi īpašniekiem. Reizē uzliekot arī abām pusēm pienākumus. Nu, tam zemi īpašniekam veikt aizsardzības pasākumus, medniekam postījuma mazināšanas nolūkā medīt arī. Nu, tam mēs šobrīd, varētu teikt, organizējam sanāksmes reģionos, aicinot tos mednieku formējumus, kur ir konstatēti vairāk postījumi, pārnājam to lietu. Tās aktualitātes, kas ir traucē vai kas var veicināt intensīvāku medību slodzi, lai varētu nomedīt tos potenciālus postītājus. Nu, tā. Varbūt tad arī detalizētāk, tad, kādas tās sadarbības formas jūs sagaidiet no medniekiem? Es varbūt gribētu papildināt Guntu, kad svarīgi šajā lietā ir iesaistīt ne tikai medniekus un mūs, kā zemes tiesiskos valdītājs vai apsaimniekotājs, bet arī trešā persona valsts meža dienests. Mm. Tad viss šīs trīs, varētu teikt, ienesētās grupas kopīgiem spēkiem tikai var šo jautājumu risināt. Jo, mūsu interesība, ja vajadzība, ja šajā gadījumā sāp ir visiem zinām. Mednieki to saprot, un šajā gadījumā ir vajadzīgs arī valsts meža dienests atbalsts, plānojot nomedīšanas apjomus un arī kontrolēt, kā tas notiek. Nu, tad viss sākās jau limita apspiešanas sapulcēs, jā? Protams, tas sākās pavasarī, kad notiek šīs medījuma dzīvnieku populācijas novērtēšanas analīze un limita apspiešanas sanākums, un droši vien ir svarīgi gan mērtiecīgi, gan tai pašā laikā arī saprātīgi šos limitus plānot. Nu, un ja mednieki to saprot, ka tas ir ne tikai iespēja, bet arī uzdevums, tad droši vien, ka tas arī realizējās. Nu, protams, arī pienākums principā. Jā, jā nu, viņš jā. Ir pienākums, protams, jo viņš ir pieliktas mūsu līgumā, viņš ir pieliktas kā pienākums patiesi. Tas nozīmē, ka faktiski pirmais, kas jādara, medniekiem jānāk un ļoti intensīvi jāpiedalās šajās sapulcēs un arī argumentēti jāpasniedz savus viedoklus varbūt par to, ko viņi redzēja ikdienā mežā. Es varbūt mazliet atkāpjoties apkaļ, un kaut kādas gadus, 4-5 gadus apkaļ bija ļoti grūti rast izpratni gan meža dienas, tā, gan medniekos. Šobrīd pēdējos 3 gadus ir skaidri apzinos, ka šī izpratne atrasta. Un ja runās par skaitļiem, tad gan staldbriežu kopējais skaits, kas kaut kur svārstās, nu, gadā, nu, pēdējos gados no 11 līdz 11,5 tūkstošiem, tā ir nostabilizējies. Nu, nostabilizējies ir arī nomedīšanas apjoms, kaut kur 2,4 tūkstoši gadā tiek nomedīti. Bet tas liecina par vienu lietu, jo postījumi mežā tikai pieauga. Tad dzīvnieki mežā ir par daudz. Un ja mēs saglabājam šo blīvumu, tad šie postījumi vienmēr ir pieaugs, jo nāk klāt jauni, un tad arī tiek papildināti iepriekšējie postījumi. Tā kā mums kopīgi jādomā, kā samazināt dzīvnieku skaitu. Nu, protams, droši vien jāmeklē pilnīgi jaunas formas, kā pie tā nonāk. Jo es redzu, bet es šobrīd, ka šie skaitļi liecina vairāk par to, ka mednieku
vairāk nespēja nomedīt, tīri fiziski. Viņam pietrūks fizisku iespēju nomedīt. Nu, tas arī ir redzams pēc statistikas. Mednieku skaits īpaši nepalielinās pēdējos gados, un kas trakākais pieaug mednieku vidējais vecums. Nu, tie ir objektīvi rādītāji, kas varbūt liedz mums sasniegt kaut kādas jaunas apvāršņas. Jā, bet papildinot vēl Aldi par tām pašām limita noteikšanas sanāksmēm, nu šobrīd ir tā, kad jau, kā Aldis jau teica, ka mednieka meža dienas sāk saprast to problēmu, mums ir arī argumenti paši postījuma statistika, nu un tās pašas pēdējās limita izsniegšanas sanāksmēs ir panākts, ka tas limits ir lielāks nomedīšanas. To var apstīties Valsts meža dienas mājaslapā, statistikas datos, gan pa populācijas skaitlisko stāvokli, gan izsniegtajām atļaujām nomedīšanas apjomu. Tā kā, nu, tas ceļš jau ir pareizējis. Tikai katram jāsaprot tā savējā atbildības puse un jāaizpilda viņu. Šobrīd mēs esam 75% uzdevuma izpildes līmenī. 75% no plānotā tiek nomedīts. Nu, varētu teikt, ka apmierinoši, bet vajadzētu labāk. Jā, tu labam, bet nu vēl nav labāk. Varbūt no tādas medīšanas prakses viedokļa, kāda būtu ieteikuma, kam būtu jāpievērš uzmanība? Nu, pirmām kārtām jau izpildīt visu nomedīšanas limitu. Nomedīt. Censties nomedīt visu limitu, kas ir izsniegts klubu līmenī. Otrām kārtām vajadzētu šaut alņu govis, briežu govis, alņu teļus, briežu teļus arī, jo lielāko postu jau jauno zemi ziemas periodā nodara tieši jaunie dzīvnieki un tās pašas grūstnās govis. Ir virkne klubu, kas ir tendēta uz trofeju medībām, tas, protams, nav slikti, tas ir ļoti labi, bet viņi piemirst nomedīt tieši govis un teļus. Es redzu, ka tur ir diezgan liela problēma, ka tie postījumi tomēr auga. Bet tad jau sanāk, ka metodas viedokļi vislabākās tomēr būtu zinējmedības, jo tad jau zinātniski ir pamatots, ka zinējmedībās tik tap nomedītam ir vienāda iespēja visu vecumu un visu dzimumu dzīvniekiem. Droši vien, ka mednieki liela daļa tam nepiekritīs. Bet zinātnieki tā saka? Jā, nu, protams, ir atšķirīgas situācijas. Ir atšķirīgas situācijas gan ar šo medību pieejamu un medību resursu, gan ar, varbūt ar medību taktiku un plāniem, gan šo populācijas kopšanas paņēmiem un tam līdzīgi. Ja. Es no savas prakses, kā mednieks saku, es pirmu vairāk varu nomedīt individuālās medībās. Tas ir katram individuāli, protams. Bet, nu, kā saka, Silavs pētījums liecina par to, ka efektīvākais tomēr populācijas samazināšanai ir dzinējmedības. Populācijas samazinās tikai no dzīvnieku skaita samazināšanas. Tad samazinās par tik, cik neiks nomedīts. Tieši tā. Ja es varu vairāk nomedīt uz gaidu, tad es daru to uz gaidu. Ja es varu vairāk nomedīt dzinējmedības, tad es to daru, protams, dzinējmedībā. Dzinējmedībām, protams, ir cits labums, ka viņas varbūt novērš dzīvnieku koncentrēšanos tajās vietās, kur tam nevajadzētu notikt. Tad šis blīvums tiek izkliedēts pa visu teritoriju. Nu, vismaz uz kaut kādu laiku. Jā, pie tam izkusināts no vienas vietas, sevišķi alņi, ja viņi iesēžās vienā jaunaudzē, viņi turēs tur nedēļu vai pat vairāk. Nu, tās zinējmedība plus, ka viņus izkustina, tad tas postījums tādī konkrētā audzē varbūt nav tik intensīvs. Nu, tas ieteikums droši būtu saprātīgi kombinēt visus medību veidus, ja, un pietiekami intensīvi, lai panāktu to limitu. Protams, galvenais rezultāts šajā gadījumā. Rezultāts, kurš ir vērsts uz dzīvnieku skaita samazināšanu tiesa. Kādi tad vēl būtu tie sadarbības veidi, ko varētu no savas puses mednieki vēl darīt, lai samazinātu tos postījumus? Nu, viena no iespējām, kā var nedaudz samazināt postījumus, ir medību infrastruktūras ierīkošana. Ja konkrēti runājam par barotavām, censties neierīkot barotavas tūmā jaunaudzēm. Nu, agrāk bija praksis, ka pat arī jaunaudzēs ierīkoja. Nu, tagad mēs esam daudz maz to lietu sakārtojuši, bet ja mednieks plāno to barotavu kaut kur ierīkot, viņam vajadzēs skatīties uz vidēju vecam audzēm un ierīkot tādās, nu, kur tas apdraudējums ir krietni mazāks. Līdzīgs stāsts ir arī droši vien piebrošanas lauciņiem. Nu, tas gan vairāk novērš lauksainiecības postījumus, jo tur ierīko vasarās kultūras vai rudens kultūras. Bet, nu, ja tas piebrošanas lauciņš arī galīgi blakus jaunaudzēt, nu, tad visdrīzāk ar viņš veicinās postījumus, nevis novērsīs. Nu, tur pat tādu lietu arī vajadzētu domāt. Un rezumējot vēl, katrā gadījumā es aicinātu arī medniekus šīs aktivitātes, kas ir piebrošanas lauciņiem vai barotavām, saskaņot ar mums, ar apsaimniekotāju mežu vai citā situācijā ar zemes īpašnieku.
jo tādā veidā nu, tās intereses tiek salāgotas ar vismazāku ļaunumu. Nu, jūs pat varat droši no savas puses pat ierādīt tādu piebrošanas lauciņu piemērotākās vietas, ja pētnieku kolektīvas atnākums saka, kur mēs domājam par tādu lietu. Mūsu gadījumā piebrošanas lauciņi ir tur, kur viņi ir. Jā. Viņš nevar pārvietot. Viņi ir tik, cik ir, viņš ir diezgan liels deficīts Ziemeļkurzemes gadījumā. Tas nozīmē, ka droši vien runājot par šo piebrošanas formu, vairāk ir jādomā, kā mēs viņus šos lauciņus apstrādājam, ko mēs tur sējam, ko mēs tur iegūstam, ja? Un kas ir līdzās no lauciņiem. Ja viņus pārvietot nevar. Varbūt vēl var pārvietot no vienas vietas uz otru. Un tad ir svarīgi arī droši vien mums jādomā, kā mēs tur saimniekosim pie šiem piebrošanas lauciņa, lai vienkārši neradītu ar savu darbību kaut kādas, nu, jau prognozējums riskus. Un ko jūs lielākoties meža īpašnieki iesakiet medniekiem šos piebrošanas lauciņus sēt? Nu, tas ir ļoti individuāli. Ja. Es domāju, nu šeit, tas, arī tās variācijas ir ļoti daudz. Un, ja viņi ir mazi, tad droši mednieks cenšās iespējami intensīvi viņus izmantot. Jo ir iecirkumi, kur lauksaimnieks ir praktiski nav. Un tas nozīmē, ka viņam šis lauciņš ir jāizmanto nu, iespējami produktīvi. Tā kā nu, katrā gadījumā savs stāsts un savu iespēju un savus risinājumus. Bet ja kāds atnāks un prasīs, tad padomu nelieksiet. Nu, protams, jo mēs esam ieinteresēti to darīt. Ja. Un ja runājam par barotavām kā tādām, galvenais viņus ierīkot ir saprātīgi. Jo viņus noteikti, kā jau es teicu, palīdz individuāli gan medīt, gan sasniegt rezultātu. Un ja viņš ir novietots tādās vietās, kur viņš nerada riskus, tad viņš ir labs palīgs medniekam medībās. Ja. Nu, un otrs ir, ja tas tiek darīts arī tajā laikā, ir sevišķi, kad dzīvnieks ir orientēts uz meža kultūrām, tad labāk, ka tā barotava ir, kad arī dzīvo, ka to barotava nekā iet kultūru noiet. Sevišķi pavasara periodā. Un mēs pavasarī nebarojam, līdz ar to tad dzīvnieki koncentrējās mūsu jaunu mežautājus. Ne, nu tā nobeigumā, ko es varētu pateikt, pirmām kārtām plānojot kaut kādas aktivitātes, gan mūsu apsaimniekotajos mežos, gan arī citi īpašnieki mežos, padomāt par tām sekām, ko tā aktivitāte var nest, nu, ja, piemēram, runājam par barotavām vai piebrošanas lauciņiem, censties plānot, lai tā viņa aktivitāte tieši radītu kādu labumu tiem pašiem apkārtējiem īpašniekiem. Nu, viennozīmīgi runāt ar īpašnieku, apsaimniekotāju, nekautrēties no sarunas, prasīt padomu. Mēs, kā akcijas sabiedrība Latvijas valsts meži, viennozīmīgi neatteiksim no padomu došanas, ceļš, ja kaut kāda barotavas vieta jāsameklē, jāpalīdz, lai komunicē ar iecirkņu vadītājiem un kaut kādu kompromisu atradīs. Vienmēr. Jo vairāk komunicēs, jo labāk rezultāts būs. Tieši tā. Jā, nu mēs periodiski rīkojam medniekiem sanāksmes, saietas. Mēs aicinām savukārt būt atsaucīgiem un šīs izsludinātās sanāksmes apmeklēt. Es domāju, ka jo mēs vairāk būsim ieinteresēti un būs vairāk viedokļu un vairāk sarunas, jo būs labāka sadarbība pēc viņām. Sadarbība sākās ar izpratni un tad jau arī ir viegli piepildīt viņu saturu.